Celt namu pārvaldīšanas maksu vajadzēja jau pagājušajā gadā, taču tobrīd to nedarīja, rēķinoties, ka pieaug daudzu komunālo maksājumu rēķini un vēl papildus loks nebūtu vēlams. Tā šodien Rīgas domes atbildīgās komitejas deputātiem ārkārtas sēdē skaidroja pašvaldības uzņēmums un tā padome. Ziņas, ka no nākamā gada plānots celt šīs izmaksas, izplatītas tikai nesen, jo tikai pēdējā brīdī esot sapratuši, cik liels būs izmaksu pieaugums. Pārvaldīšanas maksa, kā mēs redzam, lielākajā daļā dzīvokļu īpašnieki, kas ir 71,4% maksa, pieaugs nu, vidēji par 8 centiem uz kvadrātmetru. Un, ja mēs skatāmies, ka tāds vidējs dzīvoklis ir apmēram 50-60 kvadrātmetri, nu, tad tas būs apmēram 5 eiro mēnesī no dzīvokļa. Apmēram tāds pieaugums pašlaik lielākajai daļai. Būs mājas, kam pieaugs vairāk, īpaši mazajām ēkām, kur ir maz dzīvokļi, maz īpašnieki. Prasības no pārvaldnieka tikai pieaugot, bet tās izpildīt paliekot arvien grūtāk. Izmaksu pieaugums nosekšo dažādu darbu veikšanu un algu palielināšanu, lai varētu aizpildīt brīvās vakances. Mūsu vidējā alga šobrīd stipri atpaliek no tirgus vidējās algas, ir īpaši šiem darbiniekiem, tiem cilvēkiem, kas veic ikdienas darbus, tieks nodrošina šo kvalitāti, tieks nodrošina, lai pakalpojums būtu un kvalitatīvs. Mēs redzam, ka mums kopumā ir iztrūkums 143 vakances, tās ir tās, kuras mums ir atvērtas, kur mēs vēl nevaram atrast darbiniekus. Deputātiem bija ļoti daudz jautājumu. Uzņēmuma vadības izvaicāšana aizņēma 2,5 stundas. Mēs no padomes puses esam bijuši informēti par to. Faktiski Rīgas namu pārvaldnieks darbojas brīvu tirgus ietvaros, konkurējot ar privātiem īpašuma pārvaldītājiem, ja mēs arī uzticamies, saprotam, ka valde saprot, ko viņi dara. Mēs vērtējam, ka šis te piedāvājums un šis te izcenojuma maiņa ir samērīga. Tas, ko valde piedāvā, tas ir pārdomāt un samērīgā apjomā. Padomu to ir izvērtējis un tā mēs arī to redzam. Deputāti būtu gaidījuši, ka iedzīvotāji un domnieki par cenu celšanu uzzinātu krietni agrāk. Iztrūka pārliecība vai mums bija iespējas, nezinu, celt mazāk, diversificēt dažādas mājas. Kādi ir bijuši optimizācijas pasākumi līdz šim, lai mēs izdarītu, lai uzņēmums izdarītu visu, nu, un strādātu efektīvāk. Tāpatās mēs neredzējām scenāriju, kas būtu apspriežams scenārijs, jo uzņēmums strādā ar peļņu. Varbūt, ka daļu no šīs te peļņas var investēt atpakaļ uzņēmumā. Vēl šomēnes plānots uz komitejas sēdi aicināt Rīgas domes izpilddirektoru, kas ir kapitāla daļa turētāja pārstāvis uzņēmumā. Lai runātu par iespējamiem alternatīviem risinājumiem, iespējām līdz decembrim panākt, ka izmaksas palielinātu ne tik straujā tempā. Uzsvēra komitejas priekšsēdētājs. Vita Anstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.